Svētās ģimenes māja kļūst par tādu viņa pusdienu vietu, arī atpūtas vietu. Tāpēc šeit mākslinieki, fotogrāfi ir izstādījuši dažādus darbus. Un viena tēma, kas mums ir dārga, kristieši vajāšanās. Sīrija, Libāna, daudz citas vietas, un tas ir pāvestam kaut kas svarīgs un dārgs. Un arī viņš ir izvēlējās mūsu zemi, Baltijas valstis, jo mēs arī zinām, mēs esam skarti ar šīm kristiešu vajāšanām. Un tāpēc šīs fotogrāfijas, ko ir fotogrāfijas Brunodes Landes un arī žurnāliste Ina Strazdiņa, viņas darbi, viņas pieredze ir šeit. Ievas muzikantas izstāde, kas ir veltīta Mātei Terezei, un tās moto ir dalīšanās mīlestībā. Izstāde papildina ciļņi, kas ir simboliski. Darbs no evaņģēlija, kur ir piecas maizes un divas zivis. Šis ir mans darbs, kas varbūt arī sasaucās ar šis ir arī zivis. Tās tie ir mūsu jūras oļi, akmeņi. Un man šī darba moto ir es darīšu jūs par cilvēku zvejniekiem. Tāpēc šeit ir 100 akmeņi, kas arī veltīts ir Latvijas simtgadēji. Esam vienā no vissenākajām, unikālākajām vecrīgas vietām, vecrīgas sirdī pie Svētās Marijas Magdalēnas klostera, Svētās ģimenes mājā. Nu, ir redzami pagrabi, kas savā laikā bija klostera ēkas, arī redzams fragments no Rīgas aizsargmūra, pie kura tad šī māja ir celta. Un, protams, te varam pārliecināties, ja, par šo mūru vēsturiskumu, un arī svētais tēvs pāvests Francis šeit nonāks, arī apskatīsies šeit šīs iekārtotās izstādes. Un vēlamies tiešām caur šom izstādēm prezentēt gan Rīgu, Rīgas pilsētu, gan vēsturi. Šeit mēs skaidrojam par klostera dzīvi, ko tad klostera māsas darīja. Pirmkārt strādā pie liturģiskiem tērpiem, cep oblātes, dievmaizītes, tātad kopa slimos, rūpēs par bāriņiem, atraitnēm. Tad šī telpa īpašā veidā atgādina klostera dzīvi un tādu garīgo mantojumu. Šeit mēs esam pāvesta lūkšanas stūrītī, tātad arī ir tāda vēlme, ka blakus pāvesta istabai ir vieta, kur viņš var palūkties personīgi pēc pusdienām, iespējams noskaitīt dienas viduslūkšanu, breviāru. Un tāpēc svētā Terēze no bērna Jēzus, ko viņš ļoti mīl, un arī šis krustās istais, šī figūra, kas arī tepat Latvijā ir tapusi, ar šo lūkšanas soliņu, kur arī pāvests varēs kādu brīdi būt personīgā klusā lūkšanā. Esam Jāņa Pāvila otrā istabā un atcerēsimies, ka pāvests Francisks izvēlējās apmeklēt arī Baltijas valstis, atceroties Jāņa Pāvila otrā jau tagad svētā apmeklējumu 1993. Gadā. Tātad šī ir viņa piemiņas istaba ar fotogrāfijām, ar vēsturiskām liecībām, un šeit arī pāvesta apkalpošais personāls, kas viņu pavada, arī ieturēs pusdienas. Šeit mēs esam pāvesta atpūtas istabā, iespējams, ka viņš šeit būs dažas stundas, atpūtīsies, pirms doties uz Aglonu, un arī tāpat jūs redziet ļoti latviskas mēbeles, Latvijas bērs. Šeit viņš parakstīs tātad tautas saimes grāmatu, un jau ir sagatavota vieta, tas ir tā kā arī viņa pateicība par to, ka viņš var būt šeit kā svētceļnieks, arī atbalstīt mūsu svētku centienus šajā simtgadē un arī priecāties kopā ar mums, kā baznīcas gans, gan svētījot, gan pavadot mūsu.